Re, viss ēters ir te! Bet šodien ir 112 diena. Jā, 11. februāris, bet ne tikai. Ne tikai. Arī telefona numuriņš 112. Jā. Telefona numurs, uz kuru zvanām visās ārkārtas situācijās, protams, kad vajadzīga palīdzība, bet kad tad zvanīt, kad nezvanīt un kas vispār šobrīd glābējiem ir aktuāls. To jau to daļu palīdzēs noskaidrot mūsu kolēģe Madara. Jā. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šai ciparu kombinācijai 112 bieži vien var izrādīties arī dzīvības cena. Un mums sarunai pievienojās Vukta pārvaldes priekšnieks, nodaļas priekšnieks Jānis Grīnbergs. Labrīt. Labrīt. Ja tad kādos gadījumos cilvēkiem vajadzētu noteikti zvanīt un varbūt kādos gadījumos nevajadzētu zvanīt un jūs traucēt? Nu, gribētu visiem atgādināt, ka numurs 112 ir pieejams visā Eiropas Savienībā un arī ne tikai. Un zvanīt vajadzētu tad, ja ir tiešām noticis kaut kāds nelaimes gadījums vai negadījums ar jums, jums ir briesmas dzīvībai, veselībai, tad ugunsgrēki, nepieciešami kaut kādi glābšanas darbi, ceļu satiksmes negadījums, vai tas ir vajadzīgi jums neatliekamais medicīnas palīdzības dienests, valsts policija, vai ir kaut kāda gāzes noplūta, tad šie gadījumi galvenie, kad vajadzētu zvanīt uz 112. Un cik bieži Latvijas cilvēki izmanto un zvana, vai jums ir kāda statistika? Jā, protams, statistika mums ir, izmanto diezgan bieži, nedaudz gada laikā ir nedaudz mazāk par 1 miljonu zvanu, tātad 950-970 tūkstoši zvanu gadā. Tātad, nu, cik katru dienu jūs varat apmēram parēķināt, bet nu, arī jāsaka to, ka apmēram 50% no tiem zvaniem ir neatbilstoši tam te ārkārtas numura zvanam. Zvana arī par tādām lietām, kas nav piekritīgs tātad operatīvo dienestu darbam par sadzīviskām problēmām, izziņas visādas prasa un arī, protams, ir tādi, kas arī grib vienkārši pajokoties, nodarbojas ar šo zvanu huligānismu. Un par to draud arī atbildība? Jā, protams, mēs šo visu informāciju arī apkopojam, arī, ja ir nepieciešams vēršamies valsts policijā, tad izmeklēšanai pēc tam tādā. 112 šis numurs strādā gan Eiropā, gan arī daļā pasaules valstu. Un mums, laikam, ir svarīgi atgādināt arī, ja cilvēkam nav, varbūt, esot attiecīgi Eiropas valstī, nav SIM karta, piemēram, tik un tā ir iespējams piezvanīt. Jā, tieši tā, jā. Jūs esat, tā jāsaka, nezonā un vai arī nav tās SIM kartas, tad 112 numurs arī tāpatās darbojās un tātad ārkārtas palīdzības telefona numuru iespējams sazvanīt un nepieciešamo palīdzību arī pasaukt. Ja? Protams, jāatcerās to, ja telefons ir izlādējies un viņam nav enerģijas, kā veikt šo zvanu, tad gan piezvanīt nevarēs, bet ja nav šīs SIM kartas vai kādā citādā veidā nav pārklājuma, tad gan 112 telefons darbosies. Jā, šodien par godu šajā dienā arī vairāk informatīvu pasākumu jūs rīkot. Ko jūs gribētu sabiedrībai teikt? Jā, nu, vajadzētu šo telefonu zināt visiem noteikti. Jā, mēs informatīvo kampaņu veicam gan izglītojošu, gan arī, teiksim, tāds vairāk varbūt arī reklāmas nolūkā šo 112 numuru popularizējam, un lai arī visi viņi zinātu kaut gan. Es domāju, ka šobrīd jau sabiedrība ir pietiekami izglītot šajā jautājumā un zina, kas tas 112 ir, un kur, teiksim, glābšanas dienestu arī vajadzētu sazvanīt, ja vajag, kad kā var sazvanīt, tad nu, ne tikai glābšanas dienestu, protams, par šiem telefonu numuru var sazvanīt arī visu pārējos operatīvos dienestus. Kā sievismas ar kādu Eiropas parlamenta statistikas datiem, tad 74% eiropieši jau zina šo numuru 112. Man atgādināšu vēlreiz, šodien ir šī startautiskā 112